Lido atpūtas centrā gaidīsim ikvienu uz vērienīgām lieldienu svinībām. Visas brīvdienas no 18. Līdz 21. Aprīlim būs iespējams vērot bezmaksas strušu izstādi, būs skanīgi koncerti, neparastas Lido pasaku tēlu parādes un izrādes, kā arī būs iespēja piedalīties olu ripināšanas sacensībās un šūpoties lielajās lieldienu šūpolēs. Mazākos apmeklētājus priecēs arī viesi no lauku sētas, 15 veidu druši, cālīši, āzis, zosis un pīles. Tāpat būs īpašas meistardarbnīcas, piemēram, mans garšaugs, kur ik viens varēs iesēt garšaugu sēklas podiņos un profesionāļu pavadībā iemācīties tās izaudzēt mājās uz palodzes. Bet olu krāsošanas darbnīcā būs iespēja iemācīties krāsot olas pēc sentēvu metodēm. Šīs olas varēs gan nest uz mājām, gan arī izmantot olu ripināšanas sacensībās un olu kaujās tepat Lido atpūtas centrā. Lai aiznestu svētku sajūtu arī uz mājām, ik viens varēs uztaisīt īpašu lieldienu olu groziņu, jeb zaķu ligzdiņu. Kā jau katru gadu Lido pavāri būs nokrāsojuši apmēram 1000 raibas olas, ko bez maksas piedāvāsim saviem klientiem. Lieldienās piedāvāsim arī īpašu lieldienu desertu. Svinēsim svētkus kopā, gaidīsim jūs ciemos Lido atpūtas centrā. Vairāk informācijas par programmu Lido mājas lapā.